Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan pastāstīsim vēl par kādu, nu, par kādu militāro spēku pārstāvi, par sabiedroto spēku pārstāvi, kurš šeit ir Latvijā pie mums pabijis, nu, tad devies gan uz dzimto zemi, bet viņam ir ko teikt par mums. Edvards Gibons, viņš ir ASV majors, kurš pēdējos 6 mēnešus rotācijas kārtībā uzturējies Latvijā, bet, kā jau tu minēji, nu jau viņš ir tiešām devies atpakaļ uz dzimtē. Neilgi pirms aizbraukšanas ar viņu ādažu militārajā bāzē tikās kolēģis Ulis Birziņš, un sižetā uzzināsiet, kā Edvards kļuva par karavīru un ko viņš domā par Latviju un latviešiem. Edvards Gibons ir ASV majors, kurš pēdējos 6 mēnešu rotācijas kārtībā uzturs Latvijā sniedzot savu atbalstu sauzemes spēku mehanizētās kainieku brigādes štāba komandvadībai. Viņš ir ASV 4. Drošības spēku brigādes komandas līderis. To, ka viņš pievienosies ASV armijai, Edvards izlēms pirms 20 gadiem. Bija 11. septembris, es uzaugu Ņūdžersijā, un es redzēju, kā sabruka dvīņu torņi. Bērni, ar kuriem gāja kopā vidusskolā, teroraktos pasaules tirdzniecības centros zaudēja savus vecākus. Tas mani iedvesmoja dienestam armijā. Latvijā Edvards ieradās pagājušā gada oktobrī. Pusgada laikā viņš pagūst piedalīties vairākās vērienīgās militārajās mācībās, stiprinot NATO sadarbības spējas dažādu valstu starpā. Mūsu darbs šeit ir būt par partneri latviešiem, paaugstināt kaujas spējas un stiprināt sabiedrības spējas starp Latviju un NATO spēkiem. Latviešiem patīk mācīties, un tas ļauj mums vienkāršāk integrēties. Mums bija 3 lielas militāras mācības – Ziemas vairogs, sabiedroto gars Vācijā un tikko pabeidzām kristāla bultu. Runājot par sadzīves apstākļiem un to, kā viņam patīk Latvijā, Edvards stāsta šādi. Lielāko daļu man bija augsti. Mēs šeit uzturējāmies ziemā, kad Latvijā ir augsts, bet šī ir brīnišķīga valsts. Esam redzējuši laukus, jūras līci, pilsētas. Tas bija lieliski. Mīlu sauli, kas tagad parādās. 6 mēnešu laikā viņam arī radies priekšstats, kādi ir latvieši. Viņi ir lieliski cilvēki, sākumā klusi, bet brīdī, kad tu iemanto viņu uzticību, viņi atveras. Viņi ir gatavi dalīties ar biroju, maltītēm, ir ļoti viesmīlīgi un izturas ar atvērtām rokām pret mums un pārējiem NATO spēkiem, kas ir šeit. Viņš spriež, ka latvieši un amerikāņi ir ļoti līdzīgas kultūras, abas ir pieradušas smagi strādāt. Es nedomāju, ka starp mums ir liela atšķirība. Latviešu karavīri, tāpat kā amerikāņu karavīri, izjūta aicinājumu kalpot savai valstī. Viņi ir lepni būt armijā, valkāt savu formu stērpu, trenēties kopā ar brāļiem un māsām, lai pārējie valsts iedzīvotāji var mierīgi doties savās ikdienas gaitās. Latvieši, tāpat kā amerikāņi, mīl doties ārā, trenēties, pavadīt laiku darbā. Viņi tā ir veidoti. Es teiktu, ir ļoti liela līdzība starp mūsu armijām. Edvards jau ir devies atpakaļ uz savu dzimteni. Rotācijas kārtībā viņu Latvijā nomainīs cita ASV karavīri. Latvija Edvardam vienmēr paliks atmiņā ar labām domām. Ulis Birziņš, Uzburjāns, Latvijas televīzija.